Esiet sveicināti, skatītāji! 21. jūnijs ir tā diena, kad iestājas vasara un mēs svinam saulgriežus. Par to, kā iespējams šos svētkus svinēt latviski, par to arī šoreiz raidījums neredzami redzamais. Mans sarunas biedrs, mūziķis un latvisko tradīciju zinātājs Jumis Ločmelis. Sveiks, Jumi! Tā kā pavisam drīz klāt jau saulgriežu un arī jāņu svinēšanas laiks, tad priecājos, ka mēs šodien tiekamies raidījumā, lai varētu mazliet vairāk izstāstīt, iepazīstināt, kādam varbūt arī atgādināt par to, kā tad mēs saulgriežus un jāņus varam svinēt tādā latviskā manierē un garā. Bet pirms ķeramies klāt šim tematam, visu pirms man tomēr gribētos vaicāt tev pašam par to, nu kāpēc tu esi pievērsies tām latviskajām tradīcijām, un arī dzana tradicionālajai postfolkloras mūzikai. Kas tevi tur saista? Nu, es folklorā esmu bijis kopš dzimšanas. Man ir mamma, kas būtībā mani tā arī laida pasaulē. Es neesmu kristīts, es esmu dīdīts pēc latviešu tradīcijām. Un kaut kādā ziņā varētu teikt, ka man nebija izvēles. Kaut gan es esmu ļoti priecīgs par to. Un ja mēs runājam tieši par saulgriežu un jāņu svinēšanu, vai arī šos svētkus tu alleži esi svinējis, nu tā varbūt mazliet citādāk, kā to dara, tomēr droši vien, ka vairums latviešu? Droši vien īsa atbildi jā. Es vienmēr esmu svinējis tā kā linu kreklā pēc latviešu tradīcijām, visdrīzāk ar vainagu galvā, dažreiz nē, nu tas nav tik būtiski vīriešiem. Es īstenībā divas reizes uztaisīju tādu eksperimentu. Es vienreiz nosvinēju Jāņus kopā ar bijušajiem klases biedriem pirtī. Bija ļoti labi balīti. Un vēlreiz arī ar citiem draugiem lauku mājās. Un arī bija ļoti labi balīti. Taču mans secinājums divreiz bija, ka balīti var uztaisīt jebkurā dienā gadā. Vienmēr. Bet Jāņi ir tikai vienreiz gadā. Un tāpēc nu, man tomēr būtiski ir nosvinēt Jāņus tā kā to dara. Pirms mēs sākam jau runāt par to svētku svinēšanu latviskā stilā, man ir padomā 5 jautājumi, uz kuriem tu var atbildēt ar vienu līdz diviem vārdiem. Āķīgi, jā. Gatavs? Nē. Nu, bet mēģināsim. Saki, kura diena ir tā īstā, lai svinētu tos Jāņus? Saulgriežu diena vai Jāņu diena, kas kalendārā ir atzīmēta? Abas. Kāda ir apdziedāšanas galvenā ideja? Nu, droši vien pavilkt uz zoba, pārbaudīt. Kuram ziedam obligāti būtu jābūt meiteņu vainagā? Viss skaistākajam, kas ir pļavā. Lekt vai nelekt pār uguns, kuram saulgriežos? Nu, tur, man liekas, ar ugunsdzēsiem jāsaskaņo. Un piektais jautājums. Vai arī pilsētu vidē, piemēram, Rīgā vai kādās citās lielajās Latvijas pilsētās, iespējams nosenēt Jāņus, ievērojot šīs latviskās tradīcijas? Es nezinu, par citām pilsētām Rīgā noteikti vislabāk Dzegužkalnā 23. jūnijā. Nu, tagad gan mēs varam parunāt jau sīkāk mazliet ar šiem jautājumiem. Mēs esam ieskicējuši to plašo tematu loku, par ko mēs runāsim turpmākās minūtes. Un vispirms jau vēlos tev vaicāt par šiem svētkiem, mazliet ieskatoties varbūt vēstures grāmatās un lapās. Jo Jāņi esot tā kā vislatviskākie svētki. Nu, kas ir tur tas īpašais? Kam dēļ par šiem svētkiem saka šādus te, nu, gana spēcīgus vārdus? Daudz kas. Pirmkārt, viņi ir vispopulārākie svētki Latvijā. Nu, viennozīmīgi. Teiksim, Ziemassvētkus mēs visi vairāk vai mazāk svinam vienus, vai, teiksim, Krievu Ziemassvētkus. Nu, Mārtiņus vai Meteņus, nu, kaut kas bērnu dārzā skolā droši vien gada tirgus un tā, bet diez vai tik plaši svin. Jāņi savukārt ir nu, oficiālas brīvdienas, ir zināms, ka sastrēgums būs 3 stundas un pilnīgi visi pazūd no pilsētas. Nu, tie ir vispopulārākie svētki un diezgan pamatoti. Nu, piemēram gadskārtu dziesmu grāmatā Jāņiem ir, tā ja nemaldos, 1155 melodijas tikai vienai īsākajai naktī gadā. 1155 un visiem pārējiem nu, godi tie nav svētkiem. Ir 300. Tā tad jau
arī ar dziesmu skaita tie ir visi, nu, vispopulārākie svētki. Un, nu, un kāpēc ne, ja svētki ir dzert alu, lekt pār ugunskuram, iet pie kaimiņa meitām vai puišiem, nu, tas ir arī jautri tomēr. Un tāpēc nu, bet tas nav tikai Latvijā, arī Igauņi svinja āņus, arī nu, savā nosaukumā arī lietuvieši to dara. Zviedriem ir salgrieži, ukraiņiem, ja nemaldos. Nu, tas, kas latviešiem varbūt ir īpašs, jā, nu, ka tā ir milzīga, milzīga bagātība. Tas ārkārtīgais dziesmu, tradīciju, ticējumu skaits, nu, tas ir kaut kas īpašs pat pasaules mērogā. Tieši nu, tas, kā lai saka, dziesmu mantojums, kas mums ir. Kura tad ir tā īstā diena? Tu teici, ka abas divas, jā. Gan tā salgrieža diena, kas ir jau 21. Jūnijā, vai tomēr tā nedēļas nogala, tas 23. un 24. Jūnijas, nu, kad ir šī līgo diena un jāņu diena. Kādas tur tās atšķirības ir starp salgriežiem un līgo un jāņu svētkiem? Nu, kā es teicu, abas ir īstas dienas, un nu, būtībā sanāk tā, ka latvieši, tā kā, nu, te visas kultūras vienmēr vēroja dabu. Latvietiem daba ir svarīga, un vēro arī sauli. Un, nu, salgrieži, jā, tad tajā brīdī, tad, kad diena kļūst īsāka par nakti, ir tie salgrieži, un tos tradicionāli kultūras atzīmē kaut kā. Nu, tad tie ir pārsvarā tie 20, 21, 19 un datums. Nu, it kā, jā, nu, latviešiem nebija tāda Stonehenge, viņi nebija, varbūt, paši precīzākie astrologi, nu, ja salīdzinām citām kultūrām, bet, nu, viņi zināja, ka, ja saule, aust tur, kur ir tas koks, vai riet kaut kur šeit, vai, nu, tad es zinu, tūlīt būs jāņa, un tad, nu, vācam kopā kaimiņus un ejam mežā pēc mējām, nu, tā apmēram. Bet svinēt tad var? Jā. Gan tad, jā? Nu, jā, un savukārt tas 23. Atkal noteikti ir, nu, kristiešu kaut kāda izdomāta lieta, jo, nu, būtībā kristieši vienmēr, ja tu padomā par to, kas ir pats Jānis, vai ne, kaut kādi saules kulti, kristietība tomēr ir radusies no pagānu tradīcijām, un arī tad, kad kristieši mēģināja, nu, tā kā pārliecināt jebkuras vietas iedzīvotājs, ka viņiem vajadzētu pārvērsties uz kristietību, viņi vienmēr mēģināja rādīt, ka, nu, mēs jau esam tādi paši, nekas daudz nebūs jāmaina. Tad viņi kaut kā asimilēja to, ka ir Jāņa svinēšana, bet ielika datumu 23. Nu, tā viņi ir tā, nu, Jāņa diena ir kalendārā 23. Es minu, ka tas ir tāpēc fiksēts datums. Nu, kāda vaina, kāpēc ne, visi zina un visi svina. Bet, nu, salgrieži, nu, jā, var skatīties kalendārā, kad ir visīsākā nakts. Un tam nav obligāti jābūt 21. Un tas jau arī bez mazēja sanāk, tā kā fiksēts datums vēl viens 21. Tad tam ir šajā gadījumā tā kā sekundāra, nu, pat nozīme. Es svinu abus, nu, man pēdējā laikā vairāk sanāk, teiksim, svinēt kopā ar citiem strādājot 23. Un tad 21. Mēs to darām tādā šaurākā lokā, visi pilnos tautas tērpos un, nu, pēc visām tradīcijām, jā. Nu, skaidrs, ka svētkos šajos neiztika bez apdziedāšanas, ko mēs pieminējām arī šajos te mazajos iesildošajos jautājumos, un turklāt tu muzicē arī divās grupās, tad Skandi un Vilkači, tā kā, nu, tā mūzika nav tev sveša joma. Saki, kas tad tajos svētkos būtu jāapdzied? Pilnīgi visi tie svētku svinētāji? Jā, un ne tikai. Nu, sākšu varbūt no otra gala. Var apdziedāt cilvēkus, taču latvieši apdzied arī laukus. Nu, būtībā, kā tad jāņos sanāk, ka visa labība ir iesēta, un nu, bez mazai tā, sanāk tā, ka ja es gribu ēst, un ja es gribu, lai visi mani ģimene būtu pēdus rudenī, tad es esmu visas kārtas ielicis to, lai būtu labā raža, vai ne? Un tad, nu, piemēram, ir tāda ļoti, ļoti skaista dziesma, labvakar rudzu lauksi, kādi viņas tev līdzēja. Kādi viņas tev līdzēja, pelēk ziedus nodziedāti. Un tas ir, nu, zemnieks, viņš iet pie rudziem, pie miežiem, pie auzām, pie visas savas labības, un vienlaicīgi gan, nu, tā kā piedomā, lai viņam būtu labraža. Tajā pašā laikā viņš saka, katrai no tām lietām arī bitēm paldies, jo bez viņām viņš nevarētu izdzīvot, un tajā pašā laikā viņš dod viņām svētību. Viņš ļoti uzmanīgi attiec pret katru to sastādāju, lai viņš varētu pabarot savu ģimeni. Un tāpat, nu, tātad latvieši apdzied
mājas, laukus, labību, bites, visu, kas viņiem ir saimniecībā svarīgs, lopus, visus apzied, izpušķo govīm ragus, zirgus. Un tā ir būtībā tāda, tā kā, nu, paldies pateikšana. Un, nu, Jāņi, kas pēc būtības ir Jāņi, Jāņi ir, nu, tā kā saules kults tomēr. Ir daudz viedokļu, kas ir Jānis, bet noteikti mēs, nu, kā lai saka, svinam to, ka mums ir tāda saule, jo, nu, bez saules nav fotosintēzu, mēs nevaram elpot, bez saules nav siltuma, nekas neaug, vai ne? Tāpēc mēs uzkāpjam kalnu galā, sagaidām saulrietu un dziedam saulē. Un tāpēc arī tautas dziesmās saule ir mīļā māmuliņa, vienmēr personificē, vai ne? Un tāpēc ir, nu, kaut kādas, nu, labi, eģiptiešiem rā, kas ir kaut kas izdomāts, vai ne? Un latvieši vienkārši saka saule, paldies tev. Tas ir būtiski. Tad tas ir par dabu un par vidi, par cilvēkiem. No vienas puses tas pats. Nu, piemēram, ja es tev vilktu uz zobu, droši vien, ka tev izaugtu tāda biezāka āda, vai ne? Un tu... Būt dzīvot spējīgāks, jā, tā kā izturīgāks, tu domā tā? Nu tieši tā, un gaļām, ka tev tāda pati pieredze ir bijusi, un tāpēc, nu, tu dari to, ko tu dari, vari pasmaidīt, un, nu, kā lai saka, latviskāk pateikt, tev ir tāda dzelža sēta apkārt, kas īstenībā droši vien pateicoties tā, ka tu esi pietiekoši daudz vilkt uz zobu, un tu zini, kā reaģēt situācijās. Otra lieta noteikti, mēs ejam pie kaimiņiem apdziedāties. Tad meitas droši vien paķircinātu puišus, lai paskatītos, kurš kā reaģē, kurš ir atapīgāks, kurš varbūt netik ļoti. Nu, ja mēs gribam ļoti tā dziļi mēģināt izdomāt kaut ko, nu, piemēram, ja cilvēks tā kā kļūst dusmīgs vai, nu, ja viņš nevar to humoru uztvert, nu, varbūt, ka viņam kaut kas bērniņos nav kārtībā un varbūt, ka paskatīsimies kādu citu kaimiņu puisi. Tā kā, nu, mēs varam noteikti izdomāt visādas skaidrojumus, bet būtībā tas ir, es saku paldies, es dodu savu svētību. Nu, un arī, teiksim, tas, kā es viņu sauc, etalona princips. Mēs aizējam pie kaimiņiem. Un ja viņi ir slinki, ja viņiem sirs nav garšīgs, vai ne, nu, mēs par viņiem pasmiemies. Un tas ir tā, kā, nu, es iekāpu trolejbusā un es pīkstinu etalonu, tāpēc, ka apkārtējie skatās. Jo tur jau neviena cita nav. Nu, tas ir tā, kā lai saka, ka sabiedrība sāk kontrolēt pati sevi kādu individu, un tas nozīmē, ka, nu, tu nevari slinkot, tu vienkārši jāstrādā. Un viens no brīžiem, kad tu, nu, teiksim, parādi, cik tu esi čaklis bijis, ir tas, ka tev ir garšīgāks sirs, labāks alus un ka visa sēta ir tīra. Nu, tur ir dažādi, bet, nu, tā tad, jā, lai dod svētību un lai varbūt ka patestētu, kas tie ir par cilvēkiem un pretī. Es domāju, ka tā. Ja tomēr vecākā paudze latmiņas šīs te dziesmas un vecākā paudze atminas visas šīs te dziesmas, labi, kā tu minēji, tu esi audzis jau šādā te vidē un tu zini šo te mūziku, tad nu, kur varbūt tā jaunajai paudzē, kas ļoti iespējams ir līdz šim svinējuši Jāņus, pilnīgi savā manierē, bet vēlas kaut reiz izmēģināt to nosvinēt citādāk, latviskāk. Kur tad vispār mūsdienās meklēt, nu, šos te īstos vārdus, tās īstās apdziedāšanas dziesmas? Vienkārši dainuskapis.lv. Nu, un ierakst atslēgas frāze Ai meitiņa, izliks kaut kādas dziesmas, nu, rezultātos nekur Ai meitiņa, cik tu slinka bija. Un tur parādīsies kategorija apdziedāšanos, un tur simtiem, desmitiem tev. Respektīvi izmantot modernās tehnoloģijas. Jā, un otrs, Latvijā, ja nemaldos, ir 220 folkloras kopas. Man šķiet, ka jā, un tas ir neskaitot tautas dēļu ansāms, tas vienkārši folkloras kopas. Un, nu, vienalga, kur Latvijā tu esi, viņas noteikti var atrast, un ja tiešām interesē kaut ko vairāk uzzināt, var vērsties pie cilvēkiem, kas, nu, tā kā ikdienā arī tās lietas praktizē. Nu, bet tas, kas ir interesanti, nu, apdziedāšanās, kāpēc man viņa patīk. Es ikdienā īstenībā ļoti daudz klausos hip-hop pats. Man patīk, un tur ir tā tradīcija, kas saucas freestyles vai battles. Pēc idejas tas ir tieši tas pats, kas apdziedāšanās. Un man liekas, nu, ir forši izlasīt tās esošās, pierakstītās tautas dziesmas, bet tāpat tās viņas kaut kādā brīdī ir radušās. Tas nozīmē, ka, nu, kāds viņas ir izdomājis, un tas, kas man patīk, vislabāk ir nostāties pretī konkrētam cilvēkam un nodziedāt tieši par viņu, to, kas nāk galvā, nu, prātā tajā brīdī. Es domāju, ka jauni cilvēki varētu paši arī sacerēt savas apdziedāšanās dziesmas, tautas dziesmas, dainas, freestylot Jāņu stilā. Pēc ne. Skaidrs, ka svētkos lielais gaviļnieks ir Jānis. Un ja saimē ir tas Jānis, tad, nu, kā tad varbūt viņu aplīgot vai kādas īpašas veltes ir jāsagādā gaviļniekam? Tieši cilvēku vārdā Jānis. Jā. Jā.
Nu, ir rotaļas, kur Jānis tiek likts vidū. Ir kaut kādas, nu jā, droši vien, ka tās var saukt par rotaļām, ka Jāņi tiek likti vidū, viņi tiek godāti, viņiem tiek uzlikti Jāņu vainagi. Tas, kas ir vēl interesantāk, ka vienmēr tas pats Jānis pateiks paldies arī savai mammai. Jo, nu, paldies saku mamiņai, kad atnāca Jāņa diena, piedošanu, paldies saku mamiņai, ka man Jāņa vārdā lika, kad atnāca Jāņa diena, visi man godināja. Tātad atkal mēs sakām paldies saulē, ko mēs uzturam arī kā mamu, mēs sakām paldies mamai, arī tad, kad it kā uzmanība ir mums. Tā kā tas arī ir ļoti būtiski latviešiem bijis. Nu, līgām arī droši vien, ka tāpatās. Mēs apsveicam mājas saimniekus, Jāņus un līgas, nu jo, vārda diena. Mm-hmm. Nu, svētkus arī, protams, grūti iedomāties bez svētku mielest un arī pieminēja to kaimiņu apciemošanu un tā siera un tā alus testēšanu un garšošanu. Nu, kādiem tavuprāt ir jābūt tiem gardumiem uz Jāņu galda? Nu, bez kuriem absolūti nav iespējams iztikt? Sieram un alum. Un ja tajā vietā ir zvejnieki, varbūt kā zivīm. Jo tekal ir interesanti, ka visi latviešu godi svētki, visi, kas notiek, tas ir pielāgots nu, tajā situācijā, kādā mēs dzīvojam. Tātad, ja mēs pa ziemu esam visi, kas mums bijis apēduši, ja mēs esam, nu, pieņemsim, integrējušies ar kristiešu ticību martā, ka nu, tiešām vairs nav ko ēst nevienā kambarī, tad mēs izdomājam, ka mums būs foršs gavēnis, jo tas ir veselīgi, vai ka tas ir, teiksim, Dieva godināšana. Kas īstenībā tā ir mana situācija, man nav ko ēst. Tad būs gavēnis. No kurienes tas radās, es pieņemu, ka no reālas situācijas un Jāņos. Nu, tieši tā padās, ka lopi, viņi ir tikko sākuši ēst to zāli, vai ne? Viņi tikko ir sākuši dot pienu, taču viņi nav, nu, tā kā nobarot, lai kautu. Tāpēc Jāņos cepeši tādu nav tradicionāli. Tāpēc, ka vienkārši lopi tādu nav. Govīm ir atskrējuši pavasarī teliņi, tas nozīmē, ka viņas pienu ražo, tātad no piena var taisīt sieru, to mēs ēdam. Nu, un visus miešus varbūt, ka mēs neiesējam, atstājam kaut ko alum, nu, un tad apiņa arī priekš tam ir. Tātad tas ir, nu, no reālas situācijas izriet tradīcija, ka... Mēs atkal griežamies patiesībā pie tā dabas rituma. Tieši tā, nu, tas ir tieši par to. Uh-huh. Nu, ārkārtīgi skaisti, Jāņos vienmēr ir ugunskurs. Kāds, nu, kurā mājā tas ir, bet, nu, kaut kur kaut kāda uguntiņa visbiežāk kaut kur ir. Arī acīs, jā. Tad, vai tas ir ugunskurs, vai tās ir lāpas, vai tas ir tas uguns ritenis. Nu, kāpēc Jāņos nevar iztikt bez tā uguns? Jā, tas atkal ir par sauli, tas ir par to, kas ir Jāņu un ko mēs darām, jo tā ir visīsākā nakts. Gadā. Un tās 4 stundas vai cik ir tā tumsa, mēs ceļam uguni, lai mēs noturētu gaisu visu nakti. Un tas ir gan mēs godājam sauli, kuras mēs nevaram iztikt, gan mēs tādā veidā izsargājamies no raganām, skauģiem, burviem. Nu, tur ir arī citas lietas, bet uguns arī to palīdz darīt. Nu, tad atkal, vai tas ir acs vai pūdēle vai kas, nu, teiksim, ja man blakus ir ūdens, es droši vien klaidīšu uguns plostu. Ja es esmu kalnā, es noteikti celšu to uguni kalnā, laidīšu ratu no kalna lejā. Nu, ja es esmu zemgulē, tur, kur kalna nav, nu, iespējams, ka es mēģināšu pacelt pūdēli, lai tā uguns būtu augstāk ratu, diez vai. Nu, tā kā arī tas ir atkarīgs no tās vietas, kur mēs svinam, un attiecīgi mēs tad izmantojam to, kas būtu atbilstoši. Nu, vislabāk jau visi trīs. Ugunskurs, pūdēli, plosts. Un viena svarīga lieta ar ugunskuru, ka viņi vienmēr ir vismaz divi. Ir rituālais ugunskurs, kur nu, neko mēs necepsim. Tomēr tas ir rituālais ugunskurs, kuram mēs ziedojam, ap kuru mēs dziedam. Un ja mums ir nepieciešamība uzvārīt ūdeni vai kaut ko uzsildīt, tad priekš tā ir saimnieciskais ugunskurs. Un tos nevajadzētu jaukt. Mm-hmm. Šajā brīdī teikšu tev lielu paldies. Šajā brīdī laiks nelielai reklāmas pauzei, bet pavisam drīz būsim atkal atpakaļ studijā, nu, kad mēs turpināsim runāt par to saulgriežu svinēšanu latviskā garā. Esam atpakaļ raidījuma neredzam redzamais studijā, un mans sarunas biedrs šodien ir Jumis Ločmelis. Un mēs jau ieskicējām vairākas darbības, kas jāveic svētkos, bet vēl par dažiem rituāliem mēs vēl neprunājām. Palika neapspriesti, un viens no tiem ir vainagi.
Jo, manuprāt, arī pat tad, ja cilvēki nesvin tajā latviskajā manierē tos svētkus, nu tad tā vainagu pīšana gan vienmēr arī sociālajos tīklos patiesībā ļoti daudz cilvēku dalās, nu ka tā lustēšanās ir tieši sākās ar vainagu pīšanu. Kur tas mistiskais, tas maģiskais moments ir tajos vainagos? Kāpēc tie salgrieži un vainagi tomēr ir tādas gaužām savienojamas norises un lietas? Nu, simbolismu tur ir daudz pirmkārt, tā kā gadskārta aplis ir aplis. Un, nu, viss notiek ciklos. Tu iesēji, izaug, apēd un saglabā, lai varētu tā kā liesēt. Tāpat tās arī ūdens, nu, viņš nolīst, iztvaiko un cirkulē. Un tāpat tās arī, nu, teiksim, jaug zāli, tu apēd zaķis, kur apēd lācis, kuru nomedīja cilvēks, kurš atkal savu ķermeni atdod kokam, lai varētu izaugt atkal jaunas lapas, kuras varētu satrunēt un izaugt zāli. Tā kā, nu, tas cikliskums dabā vienmēr ir bijis. Un latvieši tieši tāpatās arī to novērtē, tam pievērš uzmanību un to apspēlē. Tātad aplis un cikliskums simbolizē to. Otrs, protams, tas ir aizsardzība pret tiem pašiem skaudiem, raganām, burviem. Tad, ja jau mēs tā kā, ja kaimiņi iet burties un, ne, un sievas iet raganās, ja kāds varētu noskaust man tur labību vai kādu lopu, es gribu no viņiem aizsargāties. Un viens veids, kā to darīt, ir uzlikt vainagu. Un es esmu pasargāts. Un tajā pašā laikā vainags varētu simbolizēt arī sauli. Bet to vainagu likt tikai meitenēm vai arī puišiem? Vai pilnīgi visiem? Meitenēm, jā, puišiem. Tu zini, kā Jānim droši vien, ka vajadzētu. Es pārsvarā laikam palūdzu kādai dāmai, lai man uzpina vainagu, taču es esmu sinējis arī bez. Nu, tas drīzāk tā kā piestāv daļajam dzimumam, un tāpēc arī vajadzētu pacensties, lai viņš ir skaists, atrast tās puķis, kas patīk pašai, un izrotāties un izskatīties ļoti labi šajās svētkos. Nu, skaidrs, ka tie Jāņi un mums bieži vien saistās arī ar to papardes zieda meklēšanu. Vai tev ir zināms, kāpēc tieši tā paparde ir tas īpašais augs, kas tiek saistīts tieši ar šo te arī auglības veicināšanu? Nu, divas lietas var par to pateikt. Viens, teiksim, cik man mamma ir stāstījusi un cik es esmu redzējis tautas dziesmas. Cilvēks iet burties viens pats. Viņš novelk sev apkārt apli un nodarbojas ar tādu savu veidu meditāciju un varbūt kaut ko tajā tumsā ieraug, bet tomēr tas ir tāds, nu, privāts pasākums vairāk. Ja mēs lasām tautas dziesmas un skatāmies kaut kādas buramvārdus. Nu, no otras puses papardziet, nu, piemēram, tas varētu būt mamma un tēti, kāpēc jūs lieldienās šūpojaties? Nu, un lai tā vietā, lai skaidrotu, ka tomēr, nu, vīrietis un sieviete izrāda interesi viens par otru, viņi varbūt, ka pat kaut kā šūpojoties apspēlē to viņa nākamā brālīša vai māsiņas radīšanas procesu, un lai tas viss nebūtu jāskaidro, mēs vienkārši mazulim pasakam, nu, lai odi nekost, un tad viņš arī, nu, mamu teita, kur jūs ejat, paparde ziedu meklēt, nu, varbūt, ka tā, bet ja tu gribi tādu īsto pareizu atbildi, es nezinu, varbūt kāds zina, varbūt, lai tas tā arī palīdz. Labi, skaidrs, ka ja to paparde ziedu varbūt retajiem tikai izdodas ieraudzīt, tad tas, ko mēs pavisam noteikti redzam, ir tas mūsu apģērbs. Jā. Un kā tad ir ar to apģērbu izvēli tieši salgriežos un jāņos? Jo es zinu arī, ka ir cilvēki tiešām, kas meklē tieši uz šiem te svētkiem, kur ir iespējams iznomāt latviešu tautas tērpu, par ko arī patiesībā es esmu dzirdējusi krasi atšķirīgus viedokļus, ka tā varbūt mazliet ir tāda kā necīņas izrādīšana, nu, ka tu tikai vienreiz gadā, nu, tā kā centies parādīt, ka tu esi tas latvietis un tad, nu, svinēs tajā latviskajā manierē. Citi savukārt saka, jā, ir forši arī nu, tie latvieši arī vienreiz gadā uzvelk to Latviju tautas tērpu un sajūtās tiešām piederīgi, nu, tiem saviem senčiem. Kā, cik liela loma ir tieši tam apģērbam? Jo tu pats arī iepriekš pieminēji, ka tu pats tad arī ietērpies tautiski. Jā. Nu, tie ir svētki. Un latviešu svētkos vai godos uzvelk goda drānes. Un tas var būt vienkārši balts krēklis. Protams, ka, nu, meitas izpušies ar vainagu, lai mēs zinātu, nu, tie ir tieši Jāņi, un tur ir apspēlēts tas. Nu, balts kreklis,
Varbūt tas ir arī Lina Krēklis, vai ne? Varbūt tas ir Lina Uzvalks. Nu, kāpēc gan ne, jo tas tomēr ir goda tērps mūsdienu. Un tas, ko tradicionāli mēs uzskatām par tautas tērpu, tas tomēr ir goda drānas. Ja mēs skatāmies arheoloģisko tērpu, kā, nu arī kā mēs teiksim, vilkačiem uzstājoties, mēs ģerbamies arheoloģiskajā latviešu tērpā. Bet tās ir goda drānas. Un man nu, ļoti patika, ko man stāstīja viena laba draudzene un paziņa. Nu, ja mēs tagad pēc daudziem gadiem izraktu mūsdienu apbedījumus, mēs konstatētu, kā visi latviešu vīrieši staigāja uzvalkos, melnos, kas ir pārgriezta aizmugurē, ne, un biksēm, kas arī ir pārgriezta aizmugurē. Tā tad visi tagad staigāja latviešu vīrieši. Nu, tā nav īsti. Tad, nu, tā ideja būtībā ir goda drēbes. Un es domāju, ka jo tautiskāk, jo vairāk, teiksim, līna elementi, jo varbūt autentiskāk un varbūt, ka tiešām tur ir pašam savs tāpas tērps un varbūt, ka viņš ir no konkrēta reģiona, tātad saskaņots, jo vairāk, jo labāk. Taču galvenā lieta, kas ir jāatcerās, ka tie ir svētki un latviešu svētkos uzvāk goda drēbes, lai arī kādas tam nu, katram cilvēkam būtu. Mm-hmm. Nu, skaidrs, ka daudzas no šiem rituāliem un tām rīcībām vislabāk tomēr veikt ir kaut kur laukos vai lauku mājās, taču nu, ne visiem ir pieejams šādas te vietas. Daļa noteikti paliek arī lielajās pilsētās Rīgā tieši šajā te no Salgriežu un Jāņu laikā. Saki, nu kā varbūt tiem rīdziniekiem un lielo pilsētu iedzīvotājiem nu, kaut nedaudz sajust to īsto latvisko svētku svinēšanas garšu? Nu, ko katrs savā dzīvoklī var paveikt no tā visa, ko mēs pieminējām. Nu, viens ir arī doties, es saprotu, arī uz speciālu pasākumu, kur tas viss notiek latviskā manierē, ja? Tas Rīgā konkrēti. Jā, nu, es domāju, visforšākais tās pasākums notiek tieši Dzegužkalnā. Viņu vada Ilģi un daudzi citi cilvēki, kas nu, tomēr jau, nu, kā lai saka, dara to lietu gaumīgi, apzinās, nu, zin to, tautas mūzikas sajūtu, kāda viņa ir. Un varbūt, ka viņi izmanto arī basģitāru un bungu komplektu un ģitāru, bet tā sajūta tur tomēr ir. Un tur būs latviešu danči, nevis nu, uzvedums un nevis teātris. Bet nu, kaut kāda tāda īstāka sajūta. Un cilvēki tiks noteikti iesaistīti tajā visā darbībā. Jo, nu, tas ir, Jāņa jau nekad nav bijuši tā kā koncerts, nu, ka es aizēju un skatos kā kāds cits svin manā vietā. Tas kaut kā dīvaini izklausās. Nu. Es eju, es svinu tā, tad es pats dansoju, es pats arī eju rotaļās un es pats dziedu. Nu, un līdz ar to noteikti tas apģērbs, par ko tu jau jautāji, goda drēbes, ļoti forši, ja tautiskas. Nu, ja nav, tad balts krēklis ir ok. Un noteikti, jā, es pušķo māju, nu, teiksim, tad balts galdauts. Nu, galvenais Jāņos droši vien tas pušķošanas veids ir pīlādzes, jo pīlādzes aizsargā pret skaudiem raganām burviem. Nu, es varbūt, ka tik brīvi nerunāju par enerģijām un kaut ko tādu, bet nu, būtībā tā simbolisms ir tāds, kas pīlādzes aizsargā. Nu, vai nu tas ir vesels pīlādzes, kurš tiek izvilkts no meža atpakaļ gaitā ejot, vai arī es viņu velku tiešām ap visu māju dziedot atbilstošās dziesmas, un vai es buros ar ugunskuru un klātesošiem tajā brīdī, kad pīlādzes tiek iesprausts pagalma vidū. Tā var būt arī izkapts īstenībā. Nu, atkarībā no kurā dziesmā mēs skatāmies. Un tas var būt pīlādžu zariņš, kas ir virs durvīm uzkarināts. Un, teiksim, ja es dodos Jāņos projām, lai aizsargātu tajā brīdī māju, var tur uzlikt pīlādzes. Un, protams, mējas un kalmes, lai smažotu māju. Tad, respektīvi, nevar teikt tā, ka tie, kas paliek varbūt tajos savos dzīvokļos un lielākās pilsētās, un kuriem nav lauki, ka galīgi nav nekādas iespējas. Tomēr redz, ka mēs vairākus risinājumus un vairākas idejas un ierosinājumus jau nu, pat kā sniedzām. Nu, noteikti. Galvenais ir droši vien vēlēties to darīt. Jā, un šī varbūt nav tā kā tradicionāla tautas dziesma, bet man ļoti patīk tas, ko... Nu, kādreiz bija tāds mūziķis Gustavo, kurš sauc šobrīd sevi citādāk. Un viņam viens ļoti foršs teksts ir, kā tu sevi noskaņo, tā arī jūties. Uh-huh. Par mūziku mazliet arī gribu mūsu sarunas noslēgumā parunāt, jo, kā jau es arī minēju, tad
Tu muzicē, un viena no grupām ir Skandi, un otra ir vīru kopā Vilkači. Saki, kā tavuprāt, un pēc tiem taviem novērojumiem koncertos, kā šāda te tradicionālā mūzika ietekmē klausītāju? Tas noteikti ir citādāk nekā klausīties mūziku, nezinu, televizorā, datorā, radioaparātā. Tas ir ļoti liels jautājums. Nu, apakšā tam noteikti ir kaut kāda sajūta, apakšā tam ir gaumija, jo tu saki, tradicionāla mūzika, viņu var izpildīt dažādi. Nu, es varu, teiksim, sintezatorā piespiest play un uzlikt latviešu vārdus. Teorētiski tā ir tautas dziesma. Vai man skries šarmuļi pa mugurkaulu, vai man tiešām trīcēs ķermenis tajā brīdī, kad es to dzirdu? Iespējams, ka nē. Nu, bet jautri. Tajā pašā laikā, ja mēs... Nu, īstenībā tā arī bija tad, kad es sāku nu, tā kā dziedāt kopā ar Vilkačiem, nu, man tiešām regulāri mēģinājumos skrēja tirps pa muguru. Man trīcēja ķermenis, un tā ir kaut kāda latviešu mūzikas ārprātīgi spēcīgs fenomens. Jo tie ir gan vārdi, gan harmonijas, nu, gan tā sajūta kopā. Un es, nu, piemēram, man bija ļoti interesanti, nu, kā lai saka, notestēt. Man bija draudzene puse ebrejiete, puse amerikāniete, es viņu uzliku šīs dziesmas, Viņa teica, ka ir tieši tas pats, tieši tā pati sajūta. Tas nozīmē, ka tas nav ne tas, ka viņa zina to vēsturi, ne tas, ka viņai varbūt ir tā, nu kā lai pasaka, kaut kāda vēstures izpratnes bagāža, kāpēc būtu tik būtiski iet karā un dzirdēt tās dziesmas. Viņa teica, ka ir, nesaprotot nevienu vārdu, vienkārši no tās harmonijas, tas arī viņa kustināja. Tātad, nu tādas dziesmas noteikti iespaido cilvēkus un... Un ja es apzinos, ka man kā latvietiem ir tāda bagātība, protams, ka tās dziesmas dziedot, es ļoti novērtēju to, kas esmu tieši no šejienes, un ka man ir tāda nu, unikāla iespēja būt daļai no šīs bagātības. Mhm. Pašā sarunas noslēgumā vēl pēdējais jautājums, un nevaru nepavaicāt par tavu vārdu. Par manu vārdu. Par tavu vārdu, jā. Jo tas arī ir latvisks un apeltīts vārsmām un tautas dziesmām. Arī mazliet pagūglēju, tā teikt. Kā tu pats sadzīvo ar savu vārdu? Vai tas tev dod kaut kādu tādu papildus to spēku un tādu, es nezinu, latvisko to enerģiju? Tādu latvisko humoru enerģiju noteikti, jā. Nu, kā nu bērnībā varbūt bija dīvaini, varbūt paprast līgām, kā viņas jūtās, tad, kad katra dziesma beidzas ar līgo kaut kādā laikā, nu, ir kam nepatīk. Nu, bērnībā bija tā jansīga, kāpēc par mani dzied lieciet manam ierā. Nu, tagad ir foršs humors. Jā, es jūtu, ka, nu, tas vārds ir spēcīgs, un varbūt tāpēc ir es no visiem četriem brāļiem visvairāk esmu tā kā, nu, darbojies folklorā, dēļ vārda nezinu. Nu, vairāk tas ir humors, ka cilvēki tiešām domā, ka tā ir iesauka, nevis mans vārds. Un tad es tradicionāli kļūstu par Mārtiņu, un tad visi saka ļoti forši, priecājos Mārtiņu. Ir kas tic, ir kas netic. Bet, nu, īstenībā, kā ar to vārdu? Nu, ir tiešām reāli pētījumi, kur izpētīja, cik ļoti cilvēka vārds ietekmē to, ko viņš izdara. Secinājums ir nekā. Nu, būtībā tas ir, kā tu pats sevi noskaņo un kam tu gribi ticēt. Tas arī ir tas, kas to nosaka. Bet tu lepojies ar savu vārdu? Un ar saviem vecākiem, un ar tradīcijām, kuras man ir tas gods gan pašam baudīt, gan palīdzēt citiem uzzināt par tām. Mm-hmm. Šajā brīdī teikšu tev lielu paldies, ka neatteicu un nepadalījies arī ar mūsu skatītājiem par to, kā tad ir iespējams. Nu, kaut vai patiesībā par kripatiņu latviskāk tos svētkus nosvinēt, jo nu, nevienmēr visiem droši vien tas labākais un vērtīgākais veids ir tādas krasas pārmaiņas no tādas ierastās lustēšanās pēkšņi uzreiz uz tām tradīcijām var jau sākt arī kāds solīti pa solītim. Tā kā paldies tev liels! Skatītāji, nākamdēļ pie manis ciemos būs asociētā profesora farmācijas doktora Vija Eniņa, un runāsim par to, cik daudz vērtīgi rāsniecības augos, kas tieši šobrīd ir kā reiz pašā plaukumā, tā kā uz tikšanos pavisam drīz jau.